Re! Viss ēters ir te! Valdība lēmusi izmaksāt vairāk nekā 152 tūkstošus eiro no budžeta neparedzētiem gadījumiem par vakcīnu pret COVID-19 radītām blaknēm un kādas sievietes nāvi. Maksimālo summu vairāk nekā 142 tūkstošus eiro saņems mirušās sievietes vīrs un bērni, bet 10 tūkstošu eiro saņems iedzīvotājs, kam vakcinācijas dēļ radušies vidēji smagi kaitējumi veselībai. Un plašāk Vitas Anstrates sižetā. Līdz šodienai Zāļu valsts aģentūra saņēmusi 85 iesniegumus par blakus parādībām, kas varētu būt radušās tieši vakcinācijas pret COVID-19 rezultātā. Lielākā daļa 53 iesniegumi izvērtēti un vairums no tiem noraidīti. Vien divi atzīti par pamatotiem. Šie divi gadījumi ir par veselībai nodarītu vidēju kaitējumu un smagu kaitējumu. Vidēji smags kaitējums ir saistīts ar sirds iekaisumu slimību, miokardīts, perikardīts. Savukārt smags gadījums ir saistīts ar trombocitopēniju, un kuras rezultātā ir iestājusies pacients nāve. No AstraZenecas vakcīnas mirušās vīrs un divi bērni saņems katrs gandrīz 47,5 tūkstošus eiro, kas kopā veido maksimālo summu 142 tūkstošus. 10 tūkstošus eiro saņems cilvēks, kam pēc Pfizer diagnosticētas sirds slimības. Tiklīdz šīs summas ienāks Zaļu valsts aģentūras kontā, tās pārskaitīs. Lēmumus par abu kompensāciju izmaksu Zāļu valsts aģentūra pieņēma 7. septembrī. Dienu vēlāk tie tika nosūtīti veselības ministrijai, kurai tālāk nauda bija jāpieprasa un šis jautājums jāvirz izskatīšanai valdībā. Nedēļa pēc nedēļas valdības darba kārtībā tas neparādījās līdz šodienai, kad Zāļu valsts aģentūras lēmumi atbalstīti un pieņemti bez debatēm. Attiecīgi, tas ir veselības ministrijai jautājums, cik ilgā laikā pēc noteikumiem, ja mēs skatāmies, tās ir 5 darba dienas, kad tiek sagatavots rīkojuma projekts un virzās uz ministru kabinetu. Un attiecīgi, kad tas tika izdarīts, protams, tas ir jājautā veselības ministrijai. Es nevarēšu komentēt ministru kabineta darba kārtību, tomēr veido valsts kancelēja, apstiprina ministra prezidents. Un tiklīdz kā jautājumi tiek saskaņoti, mēs tos nosūtam, iesniedzam tiesību aktu portālā, un tālākais jau ir tomēr tāds, tehnokrātisks kolēģiāla darba process, nevar komentēt. Valdības vadītājs stāsta, veselības ministrija šo jautājumu uz valdību virzījusi 22. septembrī pēc darba laika beigām un sadarbības sanāksmē to nelūdza skatīt steidzamības kārtā. Dokumenti virzās, ir jāiesniedz viņi savlaicīgi, bet viss iet savā gaitā. Nekāda apturēšana nav bijusi, tiklīdz viņš ir likts kabinets sēdē, kabinets to arī tad izlēma. Jā, tad sanāk, ka bija uzkavēšanās pašā veselības ministrijā. Tā ir mana saprašana. Tas ir tiklīdz dokuments ir iesniegts, valsts kancelējā nav nekādas bremzes. Jūsuprāt, tas samērīgi bija, ja Zāļu aģentūra saka, ka 5 dienu laikā būtu jāiekļauj, bet ir mēnesis pagājis. Es neņemos spriest. Jautājums ir izlēmts, jautājums ir šodien valdības sēdē pieņemts. Zāļu valsts aģentūrā panorāmai tāpat atklāja, ka pašlaik padziļināti izvērtē vēl 4-5 gadījumus, kad cilvēka veselība iespējams cietus tieši vakcinācijas dēļ. Šie lēmumi arī virzoties pozitīvā virzienā. Vita Anstretēns Kupčs, Latvijas televīzija.